bet nu, tas ir tiesi, ka mēs tā darītu. Un šobrīd pirmais starta boju arī apņem Mārtiņš Lausa 93. Numuru, ja viņi saņikējusi aiz viņa, tīpēc jau vairs turpat cieši aizmugurē. Un turpat arī Valds Kuķāks, visi viņo kopā tādā diezgan lielā bariņā. Un milzīgā ātrumā viņi nesas. Turpina sacensības, un varbūt viņš ir nolēmis tur tomēr kaut kā pēdējā braucienā pārsteigt savus konkurentus, var pilnīgi negaidot. Cāpēc kā trakies kāds uguns robs ir. Kārtīgiem ātrumiem tā, lai ir ko atcerēties, lai ir ko bildēs paskatīties. Cik stipri no kratāsies. Kantamerāli tīpa korpusi taisnē, bet īsti negrib taisnē. Spēcīgi mētā, ļoti labi redzēt, kā jācīnās ir pilotiem ar savām levām, un kā viņi turpina to darīt, un pietam ļoti veiksmīgi. Labi, es jau vēršu piepešu no lopēns, kas tas norot, krāsā, tad izstājoties dicim jauvēšam mūsu arī pēdējā intriga faktiski šajā FR 1000 klasē vismaz sezonas beigās ir pazudus jau Jevgeņi Saņikējos pārējās no šī triumfēs kāpēc var tagad arī laiku lauku vēl pirms cīņas beigām. Tur acīm redzot ir
tehniska ķibele, tātad 92. Numurs ir ārā no brauciena un vēl nedaudz apļi. Nedaudz apļi un līderis efektēja. Liepājas tirdzniecības kanālā pēdējam Latvijas čempionāta posmam tik vēlu rudenī, bet tik skaistā dienā. Tiešām izziņojot sacensību kalendāru un uzzinot, ka pēdējais posms būs 13. Oktobrī, vairāk dalībnieki visai nopietni apjautājās, vai sacensības notiks arī tad, ja būs ledus, jo tāda iespēja arī pastāvē. Bet kurš gan varēja zināt, ka būs 18-19 grādu un brīnišķīgs saulains laiks. Uzmanības gatavojamies noslēdzošiem šīs dienas braucienam Formula 4 un S550.